Google Play ir tā vieta, kur aplikācijas var iegūt telefonā, to reizēm sauc par Play Store, reizēm par Play veikalu, atkarībā no tā, kāda ir telefonam valoda. Un tur ir atrodami 100 000 dažādu aplikāciju. Ir gan noderīgas, gan izklaidējušas, spēlītes ir navigācijas. Varam atrast draugiem LV, varam atrast Skype, kaloriju skaitītāju, pat bībeli. Izvēle ir ļoti liela. Paskatāmies, kā to visu var dabūt. Telefona izvēlnē vai uz ekrānā atrodi Play Store pogu, spied virsū un atveras Play Store. Pirmai reizei būs jānospiež Ajax Set, lai piekristu veikala noteikumiem. Aplikācijas var skatīties kategorijās, interesējušo kategoriju var atvērt, bet var iet arī atpakaļ. Pamēģināsim tagad ielādēt kādu aplikāciju. Man patīk fotografēt, taču neesmu nekāds eksperts, meklēšu kādu aplikāciju, kas man palīdzēs bildes izveidot smukākas. Ja tu jau zini meklējamās aplikācijas nosaukumu, tad to vari rakstīt šeit. Bet tā kā es nezinu, es iešu un meklēšu fotografēšanas kategorijām. Aplikācijas šeit ir sakārtotas. Ir Top Paid, kas ir populārākās maksas aplikācijas, ir Top Free, kas ir populārākās bezmaksas aplikācijas, un ir arī citas kategorijas. Skatāmies bezmaksas aplikācijas. Tā, Photoshop. Esmu par tādu dzirdējis, spiežu virsumu. Atveras Photoshop apraksts. To varam pabīdīt, palasīt, kas ir rakstīts par šo aplikāciju, kādi ir citu komentāri. Lai instalētu, spiežam Install. Apstiprinām, ka gribam instalēt, un aplikācija sāk ielādēties. Kad aplikācija ielādējas, tās ikona parādās gan uz telefona ekrāna, gan arī izvēlnē. Spiežam virsū un pamēģināsim, kā tā darbojas. Izvēlamies aplikācijā bildes. Var ņemt kaut ko iepriekš fotografēt, var arī kaut ko jaunu. Tā, kratām telefonu. Un ir gatavs. Smuki, vai ne?